Re! Viss ēters ir te! Šo sestdienu 80 pilsētās un 40 valstīs vienlaiks notiks starptautisks 24 stundu kosmosa tehnoloģiju hakatons, kurā aicināti piedalīties arī dalībnieki no Latvijas. Tehnoloģiju entuziasti, studenti, uzņēmēji un ik viens interesants. Hakatonā reģistrētajām komandām līdz 19. novembrim būs jāizvēlas viens no 46 uzdevumiem, jeb problēmu situācijām, ko risināt. Tad 24 stundās ir jācenšas īstenot savu ideju. Par tēmu šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas kosmosa industrijas asociācijas prezidents Pauls Irbins. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, nedaudz ar humoru piestienu gribas teikt, ka problēma situācija, protams, ka pietiek arī šeit uz zemes. Es, protams, kontekstā to hakatonu un problēmu situācijām tur, bet neskatoties uz to pavisam nopietns un tāds nu, visai plašs jautājums par kosmosa nozari. Kāpēc kosmos nu, kā nozare ir svarīgs mūsu valstī, mūsu Latvijai? Kosmos daudziem asociējās ar astronautiem, ar raķetēm, tūlīt jālido kosmosā, bet patiesība ir, ka kosmos nozare vistiešāk ietekmē dažādas inovācijas šeit uz Zemes. Gan telefoni, gan meteoroloģija, gan daudz citas lietas, ko valstis ieguld kosmos nozarē, viņas primāri nes labumu šeit uz Zemes. Naudu mēs metam kosmosā, bet mēs izmantojam šeit, lai attīstītu jaunas tehnoloģijas, jauns risinājums, no ko labumu gūst visi. Parunājam par Latvijas iespējām šajā te kosmosa nozarē. Nu, ko tad mēs varam izdarīt? Varbūt, ko mēs esam jau arī izdarījuši? Patiesībā Latvija pēdējo 5 gadu laikā, kopš mēs kļuvām par Eiropas kosmosa aģentūras dalībnieku, ir spērusi milzīgus soļus uz priekšu. Mēs esam, varētu teikt, pat mazliet apsteiguši lietuviešus un igauņus, jo vairāk mūsu uzņēmumi piedalās startautiskās kosmosa misijās, gan mēnesa programmas realizācijā, gan asteroīdu medībās. Varbūt varat precīzāk detalizēt, jā, kā piedalās. Jā, viens no mūsu uzņēmumiem izstrādās tehnoloģijas mēnesa orbitālajai bāzei. Ja vēl precīzāk, degvielas sūknis mēnesa orbitālajai bāzei. Viens cits uzņēmums izstrādās priekš Heras, kas ir tāda misija, kur dosies milzīgs kosmos kuģis uz pētīt asteroīdus. Un arī izstrādās dažādas ļoti specifiskas elektronikas. Tā kā, nu, tādā startautiskā līmenī sasniegt dalību tādā startautiskās misijās, tas skaitās ļoti liels sasniegums. Un tas parāda, ka mūsu Latvijā ir ļoti laba akadēmiskā bāze, zinātniskā bāze, inženiera tehniskā bāze, uz kuru pamata mēs varam nākotnē attīstīt tādas startautiski konkrēti spējušas tehnoloģijas, eksportēt labākas darba vietas, mazāk studenti, kas aizbrauc projām mācīties un strādāt citur. Redz, jūs pieminējāt studentus, un tomēr tas stereotips varbūt ir tas, ko jūs arī minējāt, ka kosmos tās jau ir raķetes un tā, bet Rīgas Tehniskās universitātes studenti ir būvējuši pirmo raķeti šeit Baltijā, es saprotu, radīto un palaiduši to arī. Nu, kas tad, jo mēs šodien redzēsim arī to kadros, nu, kas tad tur bija, cik augstu šī raķeta uzlidoja, kas izdevās? Jā, šo raķetu mēs laidām pagājušajā gadā burtiski tuvāko dienu laikā. Mūsu studenti plāno laist arī otro raķeti. Šī ir mācību raķete, kuras ietvaros studenti mācās strādāt kopā un apvienot dažādas tehnoloģijas. Tas ir galvenā priekšrocība arī vispār kosmosa tehnoloģijām, kur studenti no elektronikas, no radiosakariem, no materiāla zinātnēm, no mehānikas, viņi strādā un mācās strādāt kopā, lai radītu jaunas sarežģītas tehnoloģijas. Tā ir tā galvenā priekšrocība. Šī raķeta dod iespēju studentiem iegūst tiešām praktisku pieredzi un pēc tam viņus izmantot dažādās citās pat ar kosmosu nesaistītās jomās, kur Latvijā mēs redzam un daudz uzņēmumu par to runā, ka tiešām trūkst kvalificētu studentu un darbinieku, kas spēja attīstīt sarežģītas tehnoloģijas. Cik augsts uzlidoja šī raķeta? Šī raķeta uzlidoja pa 1 kilometru, tā kā priekš tādā startautiskā līmeņa, tas jau skaitās tāds nopietns sasniegums. 1969. Gadā viens cilvēks spēra vienu mazu soli, kas patiesībā bija ļoti liels solis cilvēks. Es, protams, atsaucos par misiju uz mēnesi, bet jau atkal tāds ļoti būtisks arī pieturpunkts ir gaidāms NASA trešdien, 16. novembrī, tas ir rīt, plāno dot startu misijai Artemis, jeb Artemīda. Jā. Nu, redzēsim, vai tas starts notiks. Ar tiem startiem visādi mērķi būt, ka pēdējā brīdī atceļ. Un tā ir pirmā no trim šobrīd ieplānotajām mēnesa misijām, jo mēnesa misijas gadiem nav notikušas.
Kas, kā jūs teikt, kas ir būtiskāki iemesli? Kādēļ tagad sūtīt atkal jau misiju uz mēnesi? Jebkura šādas misijas, vai tas ir uz mēnesi, vai uz asteroīdiem, vai vienkārši strādājot uz starptautiskās kosmosa stacijā, tas ir iegāns, lai attīstītu tehnoloģijas daudz dažādās jomās, gan jauni izturīgi materiāli. Tas ir veids, kā audzēt pat pārtiku jaunos veidos. Tās ir jaunas elektronikas, komunikācijas un tā tālāk. Mēnesis, tas ir tāds, varētu teikt, nākošais kontinents, ko mums vajag atklāt, ko mums vajag apgūt līdzīgi, kā varbūt pirms simtiem gadu mēs atklājām jaunus kontinents un to izmantojām, lai attīstītu tehnoloģijas, attīstītu arī dažādas citas ar sociālās zinātnes. Tas ir labs izaicinājums mums kā cilvēcēm. Mums vienmēr vajadzīgi ir jauni izaicinājumi, lai mēs iet uz priekšu, lai mums būtu arī interesanti dzīvot. Tāpēc mēnesis kā tāds ir gan tehnoloģisks, jāsaka, tur arī politisks tas ir izaicinājums, jo mums ir ļoti lieli konkurenti, ja skatās Ķīnas virzienā, kas arī grib apgūt mēnesi. Nu, es domāju, nākotnē mēnesis būs ļoti svarīgs resursu iegūšanas avots. Un tāpēc arī hakatonā, ko mēs organizējam šo nedēļu, arī viens no tādiem lieliem izaicinājumiem ir tieši saistīts ar mēnesi. Bez mēnesis apgūšanas būs arī daudz citu izaicinājumu, gan kā izmantot esošās tehnoloģijas, kas jau ir kosmosā, lai risinātu problēmas uz Zemes. Tā kā, nu jā, mēs šo hakatonu izmantojam arī, lai mēs šeit Latvijā dot kādu mazu ieguldījumu. Es saprotu, ka pieteikšanās hakatonam vēl līdz rītdienai ir iespēja. Jā, līdz 17. novembrim iespējams pieteikties uz hakatonu. Aicinam gan studentus, tehnoloģiju entuziastus, jaunu uzņēmējus. Aicinam pieteikties, nākt, realizēt. Uzvarētājiem būs iespēja doties pēc tam uz Kannām Francijā. Ja vēl tiks tālāk, tad ir iespēja izbaudīt īstu bezsvaru stāvokli ar speciālām lidmašīnām. Tā kā hakatons būs diena interesants, un kuriem ģimenē ir studenti, droši sakiet, ka jāpiesakās. Mūsķiem mēs parasti sakam, lai skan dejotājiem, lai raidz deju solos, politiķiem mēs sakam konstruktīvas sarunas. Kas ir jāsaka jaunajiem kosmospētniekiem? Brauciet Latviju kosmosā. Brauciet Latviju kosmosā. Brīnišķīgi. Paldies, lai tiešām ir izdevies hakatons. Paldies jums uz tikšanos. Paldies Latvijas kosmosa industrijas asociācijas prezidents Pauls Irbins šorīt pie mums.